Šajā pavasarī uz muzikālu salidojumu Oh, kādi zēni! Aicinās labākie Latvijas teātru ziedošie aktieri. Koncertos tiek solītas gan populāras latviešu komponistu dziesmas no teātra izrādēm, arī citas iemīļotas melodijas. Koncerti būs martā un aprīlī, bet pirmais jau rītvakar Ādažu kultūras namā. Šorīt pie mums studijā ir aktieris Edgars Pujāts, arī Anatolijs Liviča pie taustiņiem un Ainis Rudzītis ar ģitāru. Labrīt! Oh, kādi zēni! Bez mums jau nevar tik un tā. Puiši, kas tie puiši? Un televīzija ar oh, kādi zēni un kādas meitenes. Es saprotu, ka jūs paši jau to atslēgu iedevāt par to noskaņojumu, kāds būs, bet kā jūs to blici savācāt? Nu, ārkārtīgi komanda, Juris Kīžiš, Gundars Grāsbergs, Imants Strādes, Gins Anžants, Edgars Pujāts, bez šobām. Es vēl visus nenosaucu uzreiz. Katram savu subjektīvais skats, katram savus raksturs, kas kopā satura vispār? Kas mūs satur kopā? Nu, labi, nebūšu jau nu tik gluži atklāts, to redzēsim mēs spilgt arī koncertos, kas mūs tieši satur kopā, bet visu cieņu organizatoriem, kas ir uzņēmušies šādu darbu, un, jo nu, es domāju, ka tas nav viegli. Tādu kompāniju, tādu zēnu sadabūt vienvietu. Anatolij, kā ir ar to kompāniju? Ar to kompāniju tā. Teātri ir no visas Latvijas, aktieri ir no visas Latvijas. Galvenais, lai nesakaujās, jādēļ tām dāmām. Galvenais, lai ir miers, lai ir joki. Un no mēģinājuma procesa es varu teikt to, ka būs vienkārši super, būs jauta, jo, teiksim, Jānis Paukštelo. Vienkārši mēs nevarējām riktīgi pamēģināt, jo viņš stāstīja visu to, ko viņš koncertā prezentēs. Un tur vienkārši būs jautri un vēders sāpes garā. Ai, neskatos, ka tur, teiksim, bildīt arī Jurim Kiršam pašam savu ģitāru rokā. Es zinu, ka neviens vien pats vēl spēlē, nerauj ārā no rokām, nemetās paši spēlēt ģitāru. Ļoti pieklājīgi man ļāva. Solo. Reizēm nodod arī šī tiecības un iespējas. Es nezinu, vai tas bija apzināti vai neapzināti, bet vienā citā intervijā Juris Hirš bija aizstājies priekšā manai fotogrāfijai. Un mani es domāju, ka tagad ir jāizdara tas, kas ir jāizdara. Un mani viņš vispār nepieminēja. Lūk, kādi zēni. Atmaksa stunda ir sitkusi. Nu, tad jūs saprotiet, kas notiks uz skatūs. Kā jūs sastruktūrējāt to, kas notiks uz skatūs? Būs ainas, cēlieni, mīsies dažādas dramaturģisks vēl saspēles? Uz visiem koncertiem. Un, es arī, diemžēl, netieku, bet to scenāriju, kas man ir zināms un kā tas viss veidosies, tad katrs aktieris, kas nu piedalās, kā jau arī Anatolijs mazliet sākumā jau teica, tas arī būs mazs, tā dziesma vai tas uznāciens būs kā mazs uzvedums, teiksim tā. Nu, mēs nojaušam, ka būs ļoti pozitīvām emocijām piesātināt vakari. Jā, es domāju, ka jāsvin šis pavasaris, ja nelūtina ar laiku, tad ar dziesmām noteikti. Nu, tad ļaujiet mums pasvinēt šorīt arī mazliet. Palutiniet mūsu skatītājus ar ko. Tad. Es mīlu tevi, tā kā priedauga, tik neaturami, tik mierīgi un klusi. Pār meža smalksti, galvu pacārusi, uz pašu sauli jauna priede aug. Tu vari brūces viņas mizā cirst, un karstām lasēm, koka asiņas stravos, bet drīz pār rētu sveķu bruņas blāvos, jo velti priedes mizā brūts cirst. Visi, ko sāpju, mēmais rūktums gaist, pret dzīvības un augsmes skurbo prieku. Kad priedes galotnē ar sauli rītos tiekas, visi, ko sāpju, mēmais rūktums gaist. Visi, ko sāpju, mēmais rūktums gaist, pret dzīvības un augsmes skurbo prieku. Kad priedes galotnē ar sauli rītos tiekas, visi, ko sāpju, mēmais rūktums gaist.
Tu sakies mani nesaprotam, draugs. Kļauj baigu priedai augošai līdz dzirdi. Un uzklausi līdz galam viņas sirdi. Es mīlu tevi, tā kā priede aug. Mīlu tevi tā kā priede aug, tik neaturami, tik mierīgi un klusi. Pār meža smalksni galvu pacēlusi, uz pašu sauli jauna priede aug. Tu vari brūces viņas mizā cirst, un karstām lāsēm koka asiņas strāvos. Bet rīks par rētu sveķu bruņas blāvos, jo velti priedes mizā brūces cirst. Es mīlu tevi tā kā priede aug. Tik neaturami, tik mierīgi un klusi. Pār meža smalksni, galvu pacēlus, uz pašu saunu jauna priede aug. Es mīlu tevi tā. Es mīlu tevi tā. Es mīlu tevi. Kādi zēni. Paldies, paldies par šo izpildījumu jau rītvakarā Ādažu kultūras centrā. Tātad pirmais koncerts un tad visu šo pavasari dziedošu aptieni. Ar daudz pozitīvām emocijām.